Ciao, Tess Indi. Jā, visiem te make-up ar Evelīnu. Nē, tā viņa nesaka. Nē, nu paklausies. Nu, latviešu YouTube taču ir... Nē, nu tur nav variantu. Nu, tur vienkārši... Nē, nu, ir daži izņēmumi, bet... Mēs arī esam traģiski īsti. Bet tas tā. Nē, nu... Jā, nu mēs arī esam traģiski, bet es domāju, netīk. Es visi esam traģiski, saprot. Nē, nu atklāti sakot, vienīgais netraģiskais YouTuberis, ko es zinu, tas ir Ivo Buļs. Jā, viņu skatoties nemeta screens, yeah. Tā kā tas nu, mana, visiem cītiem. Nē, manā skatījumā arī fanface, bet nu tas tā. Nu, fanface TV vēl būtu. Paskatīsimies, kāds tad ir šis te briesmīgais latviešu YouTube. Es tad... tev reku, es sagatavoju šīs pērles YouTube. Sāksim ar šo, pirmo. Šo personu pagaidu. Es domāju, ka visi pazīst latviešu YouTube. Jā, sāksim tad ar šo te, es nepazīstu neko, es neesmu skatījies latviešu YouTube, man nav nemazāk nojausmas. Malacis. Mēs ķeramies klāt. Vai dai, shoppings mums loks? Es miršu vai kā? Es darku ne. Es jau spieredzu, saprot, man jau ir cancers, saprot, es jau. Ak, Dievs. Trakāk vai es nevaru būt, tā kā. Dai. Darēsim to labāko. Ejam iepirkties. Man ir supraņa un šodien es jums parādīšu, kā es parasti pavadu un savu ikdi. Viņai acis ir vaļā vai ciet? Es nezinu, varbūt ciet. Kopīrēt mūziku fonā, okay? Jā, fuck. Runāšu kaut ko. Šī ir nākamais vārki. Jā. Ir da jā, you know? Tas skaitās interesanti. Shoppings mums lauks, tā ir viņas ikdiena. Tā kā jā. Ikdiena. RDA veikalā. Full time YouTuber. Skaties kleitu viņas. Būs jāpērk. To ir paņems. Mājas outfits, o. Davai, davai. Un šī ir kleita. Aha. Ar kurpēm. Vakara kurps. Tas kurps, tā traki izskatījās bišķi. Vai nu mēs vienkārši to kā čaļi nesaprotam, vai arī es... Tik darbies. Tik viņai gadu? Es nezinu. Starp 16 un 30. Starp 12 un 45. Priekšu jums darbu. Tagad es nopirkus divas pārcīgas ar saviem miniekajiem čekšiem. Kāda kamera vispār ir tur filmēts? Es nezinu, kas tur to kameru? Kas tur to kameru? Un ar kādu kameru ir filmēts? Ar telefonu, visdrīzāk. Jo paskaties, tur vispār ir... Nē, paga, varbūt. Nē. Ā, nē. Paskaties, edzi, tur ir... 480p. Old school YouTuber, ir skatībā. Potato kamera. Bet, ja jūs būtu šeit, smarži ir apkaroši. Vēl food review pa vidu. Tas Photoshop bija, tajā iepriekšējā bildē. Vienkārši copyright! A kāpēc tā kā video vai bildes likt? To es nekad nesapratis. Jo ir video, tas būtu video, nevis fakti bildes. Kādreiz skolā mēs šo tādu taisi, ja? Okay. Nākamais video. Kas tās tāds? Māsu ikdiena. Māsu ikdiena? Ak, šausmas. Wow! Wow! Es vairs nezinu, vai es vispār gribu šo skatīt. Bet mums nekad nav bijis tik daudz skatījumu, saprot? Jau, bet tas ir daudz. Priekš patīs šitas ir daudz. 303 sobi. Mēs nevaram pa cik gadiem tā būtu tik daudz. Ak, Dievs. Jāsāk šitādi viģīgi taisīt mācies. Jā, mēs tiesnam. Tādi jātaisa. Čau visiem, te ar jums Krista. Čau. Un mūsu raidījums sauc krista.māsas.com. Oriģināli. Atceros. Labi, piedodiet, man jāizskrien. Davai, opa! Nekā tā aģa! Es jūs iepazināšu ar savu draudzeni, kura ir daudz internetā, viņa pazīst. Oh, es jau teicu, ka man liekas, ka viņai 12, man tā arī izstāsē. Un arī viņa piedalīsies mūsu videoklipos. Paldies! Lūdzu! Kal bildes. Tagad mēs spēlēsim spēli. Par citai mūsu ikdiena. Mums ir, tas tā kā lildienas, vienkārši tā kā spēle. Mikrofonu gribas sašķēdīt.
Es pasakšu savu māsu Sandiju, lūdzu. Un Katra šobrīd nav te, tāpēc bez Katras, ka viņa piedalīsies. Ir mēs vecāki, tur to skatās visu. Rieks asveicinies. Tur mutera kaut kāda filme. Rieks asveicinies. Tā, un mēs spēlēsim spēli. Jā, tu oh, es tevi neredzēju! Čau! Kāpēc? Nē, skaties tālāk. Nobeid... Kur tevi vēl nobeidzies, viģi? Ē. Uzvani. Tu redzēji? Pats neapakaļ bija. Kas tur bija? Halo? Paga vēl pati. Griez viņus roku. Tur nav mēs. Klausi. Viņi tipa zvana, vai iedomā telefonu. Jā, labi. Davai, gada. Kāda tu liekā? Adeva, gaisu atpakaļ. Nākamais video. Tas tavs draugs būs tūlīt. Mīļākais youtuberis. Davai, slēdz iekšā. Ingmār. O. Skaties, savu mīļāku youtuberi, es speciāli meklēšu to. Jo, mani mazie drazēji! Come on, kā jūs zinu, lai fonā skan! Champagne showers! Sen. Champagne showers, bitch! Tikai Uldons tevi sačakarē tagad, bet nu labi. Light it up, light it up, hours, yeah, bitch! Yeah. GTA 5 maps! Kā jām gaiss! Es pēdīgs tu saču! Čau, mēs arī! Uši nastaši! Es labūt pasteigās mēs kopā, bet negribu ar mani pasteigās! Mēs arī uz Origo! Ejam, ne? Nemaz nav skriptēt, ne? Nu, pats, ja mēs atris satika vienkārši nejauši meitenes. Nokaļīja meitenes, tikko. Vai tu staigā cilvēki? Jo. Nu, viens... Kur šitā filmē vispār? Es tik gads apak... Mēs gribam pateikt visiem hēteriem. Do you honestly think you're fucking funny fucking with my friends? Seriously. You're a fucking ugly little cunt, mate, and if I ever see you, I'm gonna fucking slit your fucking... Labi, tas bija traģiski, godīgi sakot. Nu, tad skatāmies, kas mums ir tālāk. Jā. Ja kas tas piču uztaisīja to viģiku? Tas ir tas pats tātad. Jā. Apparently mans favorīti YouTube. Ok. Tas šis būs tos otrs favorīti YouTuberi. Zini, noteikti viņu. Bija atnācis tās augtais piča, kas taisa pa mani video, viņš editē visus manas video, pārveido un viņš domā, ka esmu kaut kāda alpu grupā, ko tas viestām un vienkārši, ka es... Legitīvi. Nu, bet redziet, tas ir piča. Kādēļ tam cilvēkam nav dzīves? Illuminati confirmed, man. Game manager. Ah, shit sola. I am so fab. Check out, I'm blonde. I'm skinny. I'm rich. And I'm a little bit of a bitch. I wanna dress you up. Patik? Labi, šis ir. Saldais, kas vēl var būt saldāks?
staldāks par pēdējais šis video. Šis ir leģendārs viģiks. Šodien pēdējais. Tas ir Funface trešā sezona, kas tik jau notika. Ir Tag Life laika. O, vecas intro. Tu esi redzējis vairākas reizes, tā kā? And everywhere I go, people know the part I'm playing. Paid for every dance, selling his romance. Vidmats nomira. Tas ir tā seriāla nosaukums, tu gribi teikt? Jep, sērija, kas tikko notika. Ka beigsies, tu prasīsi, ah, kas tikko notika. Ejam uz kafejnīcu. That escalated quickly. Skumji, ne? Vidmant! Davai! Vidi! Tas vārds. Varš tā izdomāt, Vidmants. Vidž! Strādāt! Stupid. Slaists, man. Ak, Dievs. O, tag aif. Kāpēc? Kāpēc? Tieši tu? Viss pakārās. Kas tikko notika? Kas tikko notika? Es nezinu. Top 5 anime deaths, man. Tiešām es tagad prasu, kas tikko notika. Ko es tikko skatījos? Tāda ir šo viģiku jēga. Tie pirms sākuma pam. Lielākais kanāls Latvijā. Nē, nu es sapratu, es to jau zināju, ka latviešu YouTube ir traģisks, tāpēc arī es viņu tik traģisks. Šis bija labs viģiks. Šitas vēl skaitās labs, jā? Jep. Ir labs reāli viģiks. Tā kā. Nu tad laikam šim reakcijas video tas arī būs viss. Jā, šis bija latviešu YouTube. Tāds jāpieņem. Tā kā. Abonējiet, jā. Tikojiet noteikti. Aizmirstiet iečekot arī mūsu Instagram un Twitter. Linki būs aprakstā. Un tiksies nākamreiz. Viss labi.